Tātad sveicināti atpakaļ manā kanālā. Es šodien vēlējos uztaisīt tādu tā update par kaķi, kur mēs tā kā izglābām. Būtībā sanāk tā, ka mēs viņu mēģinājām izglābt, bet mums nesanāca, jo nu, viņa vairs nav. Es tiešām domāju, ka es varēšu viņam palīdzēt, un kad viņš izaugs un viss būs kārtībā, bet laikam man vienkārši nesanāca. Jo kaķis mēs viņu aizvedām. Un var gadīties, ka viņš tā kā ir miris, bet es nezinu. Un es to arī negribu zināt. Man liekas, mani vecāki zina. Bet es viņam teicu, lai viņi nesaka labāk savādāk. Savādāk es to nevaru izturēt. Bet es mēģināju, es darīju visu, ko es varēju, kaķis izrādījās slims. Tāpēc, man liekas, mēs viņam diži nevarējām palīdzēt. Tā kā. Taču, jā, mana ģimene zināja, kad zināju, kad es ļoti ilgošos pēc tā, ka ģīšu, tāpēc man ļauj viņam mācīt. Jā, nu viņš ir mīlīgākā lietus pasaules. Neču mazais bumbuļi. Neču. Paskatieties uz viņu. Tas bija, es vienā video teicu, ka nevar iemīlēties ar pirmo skatienu, bet ar dzīvniekiem var. Es reāli viņā iemīlējos. Tu esi mans minka. Tu esi tās visas tās bēdas, ko, jo? Viņš ir skaistākas kaķēnas pasaules. Uķi! Uķi, puķi, kur tu muksi? Nav labi mūc. Tā. Nemūc. Mēs viņu īstenībā tikko atvedām. Un viņš ir skaistumu iemiesojums. Mīļumu iemiesojums un vispārējais. Un te būs maziņš klipiņš, kā mēs viņu labujām. Bet es zinu, kā mēs vienkārši gājām. Bet, jā, tas arī viss šim video, diemžēl, es nezinu, vai kaķis. Bet, veiksim uz pozitīvās notes, ok? Ka tagad mūsu enskodā ir šis mazais mīļums. Un kurš te negribētu redzēt šo mīļumu izaugam, tāpēc nospiediet laiku pogu un abonējiet kanālu, lai redzētu, ko šis mūzulīts pieaug. Es varētu likt update'us, un kurš negribētu redzēt. Protams, nelikšu tā kā, viņš aug, bet gan jau kaut kādu video atkal parādīšu, vai viņš pats ielīdīs. Viņš tik pūkājums, kur tu mums, labi, mums jābeidz. Tiekamies nākušajā video, peace!